obligāti ir jāizskata, jo mēs šeit runājam ne par ko citu, kā par pilsētas infrastruktūru, par velo infrastruktūru un līdz ar to par gājēju un autovadītāju drošību. Un šajā sakarā es gribēju jums uzdot vēl vienu jautājumu. Un tas ir ļoti aktuāls šobrīd. Kā zināms, Rīgas centrā ir izdalītas nu jau vesels četras velosipēdu joslas. Un, protams, no vienas puses varētu teikt ļoti labi, ka šāda iniciatīva beidzot pēc 10 gadu pārtraukuma ir uzņemta, kurs ir pareizs, bet tajā pašā laikā vai adekvāta, satunies tajā pašā laikā, vai ir adekvāta šo darbu izpildes kvalitāte? Kā jūs to komentētu? Nu, manuprāt, šo darbu kvalitāte ir lieliska. Diezgan gludi, es nesaprotu, par ko mēs vispār šobrīd runājam. Lieliski un diezgan gludi. Tieši tā. Jūsuprāt, darbi pie velosipēdu joslas izdalīšanas ir veikti profesionāli un pēc, teiksim, Eiropas parādu? Mēs atlasījām speciālistus, kas to bija darījuši citu vietu un arī Eiropā. Un tas, ko mēs, tie rezultāti, kurus mēs saņēmām, rekomendācijas bija adekvāti un mēs uzticējāmies. Un līdz ar to... Tas ir ilgstoši realizēti veiksmīgs projekts. Tas nav šāviens tums. Jā, tieši tāds. Realizēts ļoti ilgstoši, tam bija jābūt realizētam 2003. Gadā. Es atvainojos, jūs tomēr esat līdz kursā, ja kāda papīra kaudze ir jāpārvar. Lai... Tas ir visi birokrātisks process, kurā mēs esam, diemžēl, pieņem bezspēcīgi. Labi, es esmu gatavs pieņemt arī to, bet vai jūs lūdzu varētu atbildēt uz jautājumu, vai jūs prātiet normāli izdalīt transportā paredzētas joslas ar zilo krāsu? Manuprāt, Rīgas krāsa, zilā krāsa. Tā, tieši tā ir Rīgas krāsa. Par jūs taču jūs zināt Rīgas ģērbumā, ja? Zils, balts un tas... Un jūs vispār zināt, cik tieši tā balts. Tieši tā balts. Iespējams, ka jūs būsiet pamanījuši, ka visur pasaulē vainu balts, vainu dzeltens tiek uzskatīts par standarta ielu marķējumu toni. Kādēļ neizvēlēties šādu acīm redzamu un racionālu risinājumu? Kādēļ meklēt inovācijas? Saprotams, šīls tācis no baltās krāsas. Un šo jautājumu mēs nevaram skatīt viennozīmīgi. Tas ir jāskatās no daudz dažādām. Šīls tācis. Nu, tas ir jūsu... Sita, kā saprotiet, skatienā. Baltā krāsa, saule. Bet tad jau... Zilā ir tāda neitrā. Bet tad jau es atvainojos arī, dubultā nedalītā josla. Žilbinācis un arī gājai pārēj tikpat ļoti un vēl vairāk žilbinācis, varbūt pārkrāsos un tās asfaltē. Jā, sakas. Pilsētā nežilbinācis, varbūt tāds risināt. Mums bija arī problēmas, jūs saprotat, krāsa izmaksas ir tāds, kāds viņas ir, un tā šī brīža, tā kā tas vadītājs, kas parakstīja šīs tā kā krāsa atļaujas, mazliet nokļūdījās tonī. Pagaidiet, es kaut ko nesaku. Vadītājs, kurš apstiprināja, nokļūdījās tonī. Lūdzu, paskaidrojiet precīzi. Viņš bija ar tādu modernu pieeju. Jā, tieši tā modernu. Ar modernu pieeju. Un tādu, lai nebūtu tas sitiens pacīm, ziniet, no gaismas un tā, tas baltais, tad nebūtu kontrasts. Saprot, mēs nevaram to tā vienmēr. Jā, tas ir jāstās kopā. Jā, kopā. Labi. Viss ir kārtībā? Jā, mums ir... Jā, labi, vēl viens jautājums, ko es gribētu jums uzdot, tādā gadījumā būtu varbūt par tādu šaurāku tematisko tātad loku Jūrmalā Mēlužos, kā zināms, arī gar jūsu privāto rezidenci ir nomarķēts privāts tātad velosipēdu ceļš. Interesanti būtu zināt, kāpēc tas nav nokrāsots zilā krāsā, vai jums gadījumā nežūt stācis no tā? Es atvainojos, bet es jau no savas kāpēc tā teikt nesaņu šos izdevumus. Pagaidiet. Tagad man ir vēl viens jautājums. Jūs nu pat pateicāt, ka savu privāto veloceliņu jūs neesat apmaksājis no savas kāpēcas? Kā jūs lūdzu izskatāsiet to? Tā jau ir pašvaldība. Pašvaldība, tā ir cita konstitūcija un kāds tam ir sakars ar Rīgas veloceliņu. Mums ir konkrēti dati par esošo situāciju. Jā. Mums ir sagatavoti dati. Protams, dati, jā, mums ir vesels atskaitas un diagrammas. Internetā viss var apskatīties. Nē, mums bija sagatavoties. Internets mums laikam šoreiz tomēr nederēs. Es gribētu apskatīt šos datus šeit un tagad. Jā, mums bija sagatavota papīra, varbūt ir atbildinājumi. Nē, tas nav īsti.
Daudziem maniem jautājumiem. Bet tomēr pievērsīsim.